Šīs dienas ceļa zīme – dzīve uzvarēs. Domājot par jauno gadu, ne tikai par tuvāko nākotni, bet arī par tālāku laiku, esmu ļoti norūpējies. Daudzas problēmas draud pasauli un cilvēci novest līdz briesmām vai pat iegrūst iznīcībā. Un vislielākais ļaunums izriet no mums, cilvēkiem. Tomēr es droši ticu, dzīve uzvarēs. Tas var notikt pavisam citādi, nekā es spēju tagad iedomāties. Citādi, nekā to paredz visas teorijas un prognozes. Tā ir bijis vienmēr. Dzīve paliek, un tā ir arvien tik pat labvēlīga. Man un tev un visiem. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par jauno dienu, kura, jā, mums lielākai daļai šķiet ļoti simboliska, gluži kā tāda robežšķirtne, gluži kā slieksnis, uz kura esam nostājušies, lai raudzītos tam pāri, lai raudzītos jaunajā gadā. Lai raudzītos nākotnes virzienā. Un tomēr daudziem no mums tieši šī diena liek paraudzīties arī atpakaļ. Kāds ir bijis aizvadītais gads? Un jāatzīst, tajā ir bijis pietiekam daudz grūtību, izaicinājumu, pārbaudījumu. Jā, ļoti daudziem cilvēkiem šajā pasaulē arī ciešanu un sāpju. Ir bijušas tik daudz problēmas, kas cilvēkus ir novedušas līdz briesmām un brīžiem arī iznīcībai. Karš, slimības, mūsu pašu neprāts daudzos un dažādos veidos ir guvis virsroku un ir izpaudies. Un ir jāatzīst, vislielākais ļaunums brīžiem izriet no mums pašiem. Un galvenais no mūsu centieniem kļūt taču laimīgākiem. Jā, mēs gribam justies labāk, drošāk, pārliecinātāk. Bet nereti to īstenojam citus cita rēķina un nodarām sāpes viens otram. Un ar zināmām bažām daudzi no mums raugās jaunajā gadā, raugās nākotnē. Bet tajā pašā laikā, ko mēs varam zināt? Katru gadu arī iepriekš, kad mēs raudzījāmies pāri par jaunā gada slieksni, mums dažkārt pat prātā nevarēja ienākt, kas tajā nākamajā gadā notiks, kā izvērtīsies dzīve. Bet skat šodien mēs konstatējam, ka vēl viens gads ir pagājis. Mēs varam zināt tikai vienu. Dzīve beigu beigās uzvarēs. Turklāt pavisam negaidītā veidā, jo dzīve ir pārsteiguma pilna, tādēļ, ka tāds ir arī dzīvības avots. Tu, Dievs, esi pārsteiguma pilns,
Tavi ceļi nav mūsu ceļi, tavas domas nav mūsu domas. Tās ir daudz pārākas. Un mēs pat iedomāties nespējam, cik daudzos un dažādos veidos dzīve ne tikai uzvarēs, bet uzvar, jau arī šobrīd, jau arī tagad, arī situācijās, kur mums liekas, ka esam taču zaudējuši, esam taču sabrukuši, padevušies. Patiesībā ikvienu mirkli caurstrāvo dzīve, ikvienu mirkli caurstrāvo Dievs, tava labvēlība. Jā, tikai dažkārt mēs to neredzam un nejūtam. Un tādēļ ir jādzīvo ticībā, paļāvībā. Tas ir vienīgais, kas mums ir. Pārliecība, ka dzīve ir tā vērta. Lai kas tajā notiktu? Tava klātbūtne to padara iespējamu. Tava klātbūtne padara iespējamu izturēt ikvienu arī zaudējumu, arī sāpes un ciešanas. Mēs lūdzam, Kungs, par visiem, kuriem ir bijis jāiet cauri grūtībām, bezcerībai, bailēm, sāpēm, zaudējumiem. Mēs lūdzam par ikvienu, kurš ar prieku un cerību raugās nākotnē. Taču atgādini mums, ka mums ir tikai šodiena. Bet arī šodiena ir tevis piepildīta. Un dzīve aizvien ir un paliek labvēlīga. Mums katram, mums visiem, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.